Lūdzot Dievu, meklējot Dievu un domājot, ko šodien šeit runāt, mēs ar Dievu nolēmām, ka gribam jūs stiprināt, gribam jūs celt, gribam jūs iedrošināt. Un tas, ka tu šodien esi šeit, nozīmē, ka viss tavs nams, visa tava ģimene tiks paglābti no bada, no katastrofām, no citām bīstamām lietām un citām slimībām. Klausies vēlreiz, viss tavs nams tiks paglābts. Tu noteikti domā, kā tas ir iespējams. Es tev gribu šodien parādīt un atklāt, kā tas ir iespējams. Paglābt visu tavu ģimeni, visu tavus draugus, visu tavus tuviniekus, kā jau minēju, no kara, no katastrofām, no bīstamām lietām. Tev uzmanīgi jāklausās. Būs tāds, iešu cauri Mozes grāmatai, un būs jāsako līdzi, gulēt nevar. Un jābūt modram, jāsako līdzi, jo tas nebūs tā vienkārši viss tā. Jāsako līdzi, jāiedziļinās, ja? Un es jums gribu izcelt šodien gaismā Bībeles varoni Jāzepu. Ziniet, par viņu lasot un par viņu domājot, es arī viņam gribētu līdzināties. Un man šīs dienas tēma un nosaukums ir Dieva mīlulītis. Lai tā pilnīgāk saprastu Bībeles varonu Jāzepu, Dieva vīru, es nedaudz pastāstīšu, atgriezīšos, kas bija viņa vecāki. Viņa vecāki bija Jēkabs un Rāhela, bet tur tā viss tā vienkārši nebija. Viņa tā vienkārši nesatikās, neapricējās un vienkārši tā neradās pēkšņi Jāzeps. Tur bija diezgan sarežģīti. Jēkabam iepatikās ļoti Lābana meita Rāhele un viņš viņu ļoti gribēja apricēt. Bet Lābans bija tāds, kurš mainīja visādi savus noteikumus un neturēja savu solījumu. Arī Jēkabam viņš neturēja šo te solījumu. Viņš tā teica, ka grib apricēt viņa meitu Rāheli. Un Lābans izdomāja, ka būs jākalpo vesela 7 gadi par viņa meitu. Bet Lābans atkal tur sagrozīja visādi un gari un īpaši sagrozīja un iesmērēja pirmo savu meitu Jēkabam ar tādām blāvām acīm, nevisai skaistu, iesmērēja viņam, tāpēc, ka teica, ka mūsu tautā pieņems, kad izpricina sākumā vecāko meitu. Nu lūk, un Jēkabam vajadzēja kalpot vēl 7 gadus, lai apricētu savu skaisto, savu burvīgo, savu mīļoto sieviņu. Viņš jau tik ilgi jau bija kalpojis 7 gadus, un Lābans izdomā, ka viņam vēl jākalpo vēl veseli 7 gadi. Par savu mīļoto sievu ir kāds šeit gaidījis 14 gadus un kalpojis, ja? Viņš ļoti gribēja šo sievieti. Nu, lūk, un tā sāka rasties tur tie bērni. Pirmkārt, jau ļoti dzima tajai pirmajai sievai, tajai Leā, ar tām nesmukām acīm, viņai tur dzima viens pēc otra tie bērni. Bet viņa mīļotai sievai, Rāhelē, tie bērni tā uzreiz nedzima. Un viņa ļoti pārdzīvoja, nu kā te viņai nav tie bērni. Un pēc kāda ilgāka laika jau bija kāds laiks pagājis, tur Bībelē nav konkrēti uzrādīts, pēc cik ilga laika, tikai rakstīts, ka pēc ilgāka laika radās tātad šis pirmais brīnišķīgais, skaistais bērniņš, ilgi gaidītais Jāzeps. Viņš bija tēvam ļoti mīļš Jēkabam. Un pēc neilga laika arī radās Jēkabam, Jēkabam radās brālīts Beņemīns. Bet šis burvīgais stāsts beidzās ar to, kad zemdējot Beņemīnu, Rāhela nomirst. Nu lūk, tātad tēvam paliek viņa mīļotais dēls. Nu lūk, kopumā Jēkabam bija 12 dēli. Un tātad viens no viņa mīļākajiem bija Jāzeps. Nu un pirmajā Mozes 37 no 3 līdz 4 tur arī ir pateica par to, ka viņš bija, bet Jēkabs mīlēja Jāzepu vairāk nekā visus citus savus dēlus, tāpēc, ka tas bija viņa vecumā dzimušais dēls, un viņš tam taisīja svārkus ar piedurknēm, un viņa brāļi ievēroja, ka viņa tēvs mīlēja vairāk nekā viņa brāļus, un tie to ienīda, un nevarēja laipni ar to runāt. Ko mēs te redzam? Ka tēvs ļoti mīl Jāzepu.
Viņš tam taisīja svārkus ar piedurknēm. Ja godīgi es nepapētīju, ko tas nozīmē, bet es pieļauju, ka svārka ar piedurknēm ir bijis kaut kas ļoti īpašs. Un brāļi ienīda un nevarēja ar viņu laipni runāt. Un tad vēl tas Jāzeps, tas mīļotais dēls, vēl sapņoja dažādus sapņus. Un tas vēl vairāk nepatika brāļiem. Un šeit ir tas viens sapnis, ko viņš nosapņoja. 1. Mūzes 37, no 7 līdz 8. Redzi, mēs sējām kūlīšu tīrumu vidū. Mans kūlītis piecēlās, stāvēja, bet jūsu apkārt stāvošie kūlīši klanījās līdz zemei mana kūlīša priekšā. Un viņa brāļa sacītām, vai tu tiešām būsi mūsu ķēniņš? Vai tu valdīdams valdīs par mums? Brāļi Jāzep turpāk iedīda vēl vairāk gan to sapņu, gan to vārdu dēļ. Tātad, ko mēs te redzam, kad Jāzeps bija tēva mīlīts, un brāļi viņam nepatika, ka viņš tēva mīlīts. Un ziniet, ko es jums gribu parādīt, ko es jums gribu atklāt, ko Dievs man uzrunāja caur šo rakstu vietu? Ko es ar tevi to gribu pateikt? Šeit es saskatu līdzību, ka tu nāc uz draudzi, tu kļūsti par Dieva mīlīti, tētuka mīlīti. Kad tu iznāc šeit priekšā un pieņem Jēzu Kristu. Arī šodien būs tāda iespēja šeit iznākt priekšā un pieņemt Dievu kā savu tēti, kā savu glābēju. Vienalga, cik tev gadu, vienalga, ko tu esi darījis pirms tam, Dievs tevi pieņem kā savu ilgi gaidīto bērniņu. Dievs ir ilgi gaidījis uz tevi. Viņš ir ilgi gaidījis, ilgi, ļoti ilgi gaidījis uz tevi, kad tu nāks šeit, kad tu nāks pie viņa. Viņš tev pieņem kā ilgi gaidīto bērniņu. Tu esi viņa mīlulīts. Kad tu draudzi pieņem par savām garīgām mājām un dari lietas gan grupiņā, gan kalpošanā, regulāras lūkšanas, tu automātiski kļūsti par Dieva mīlulīti. Automātiski tu kļūsti par Dieva mīlulīti. Un kā Dieva mīlulīts tu saņem Dieva svētības visam savam navam, ne tikai sev, bet visam savam navam. Bet caur cilvēkiem vēlams uzrunāt tevi parasti ir tuvākie, kuri nepazīst Dievu kā kuram dažam mājiniekam, dažam draugi, dažam tuvākie cilvēki, kuri nepazīst Dievu, kuri nenāk uz draudzi, tie, kuri nav Dieva mīlulīši, sāk runāt sliktas lietiņas par draudzi un par tur, kur tu ej. Visbiežāk izteiktais ir tā, tur, kur tu biji, tā ir sekta. Tas taču ir mācītāja biznes. Līderi šeit atmazgā naudu. Šeit nav pareizā vieta, kur tu nāc. Tu nekad neesi tas karies ar šiem teikumiem. Šeit noteikti atņems visu tavu naudu. Nenāc uz draudzi ar naudu. Noteikti nenāc. Šeit atņems visu tavu naudu. Izdomās visādas trakas lietas, lai tevi novilktu no tēva mīlestības. Vēlns ar šiem cilvēkiem grib atņemt tev Dieva drēbītes. Dievs tevi ļoti mīl. Viņš tev svārku šuj, skaistus, dod garīgu maizi. Dievs tevi atbrīvo no nepareizām dvēseliskām saitēm, no nabadzības, no sarūktinājuma, no nepiedošanas, no atkarībām, no depresijas. Es neuzskaitīšu visu šīs lietas, no kā Dievs tev grib atbrīvot, kad tu nāc uz šejieni. Darot Dieva darbus, lūdzot evaņģelizē, tiek noņemti lāsti, paliekot draudzē, lēnām sāk izmainīties tava dzīve. Zini, Jāzepam arī nebija viegli ar saviem brāļiem. Tev arī nebūs viegli palikt draudzē, palikt uzticamam. Būs ik pa laikam kādi pārbaudījumi. Būs ik pa laikam, kad cilvēki tev teiks, nē, tev būs jāpieņem lēnums, ka tu gribi palikt Dievu namā un gribi palikt par Dievu mīlulīti. Nu, lūk, un Jāzepa brāļi ganīja lopus, bet Jāzeps bija tēva mīlulīts, un tēvs viņu tikai sūtīja, lai pāraudzītu tos brāļus, lai tiešām tur viss labi ganos, un viņš savu dēlu Jēkabs sūtīja, Jāzepa sūtīja uz ganiem, lai pārbaudītu, vai viss ar viņu brāļiem kārtībā.
Varēja, ko 1. Mūs 3, 7, 14 teica, un viņš tam sacīja, aizēj taču un apskaties, kā taviem brāļiem un sīklopiem labi klājās, un pavēsti to man. Un viņš to aizsūtīja uz Hebronas ielai, un tas gāja uz Sihēmu. Un ko tie brāļi? Ko brāļi darīja, kad ieraudzīja savu brāli? Ko darīja, kad ieraudzīja tēvu mīlīti? Ko brāļi darīja? Viņi momentāli sarunājās un domāja, kā brāli varētu novākt, kā brāli varētu nogalināt, kā brāli varētu iznīcināt. Un tas ir 1. Mūzes 37, 18. Kad viņi to iztēlēm ieraudzīja un pirms tas viņus bija sasniedzis, viņi sarunājās, sarunāja to nokaut. Un viņi cits citam sacīja, lūk, tur nāk lielais sapņotājs. Nokausim viņu, iemetīsim to kādā bedrē un sacīsim, plēsīgs vēsto ir aprīs. Tad mēs gan redzēsim, kas būs ar viņu sapņiem. Brāļi grib nogalināt savu brāli Jāzepu tikai tādēļ, ka viņš bija tēva mīlīts. Pēdējā mirklī viņi tur pārdomāja un nenogalināja viņu, bet iemeta bedrē un iemeta viņu bedrē un izdomāja pārdot viņu par vergu pretīm nākošai karavānai, izdomāja viņu pārdot. Viņa negribēja pielikt savas rokas pie savu brāļa, tomēr tā bija viņu miesa. Un vienmēr sakot, ko viņa izdarīja tēvam? Ko viņa izdarīja tēvam? Viņa paņēma viņu tos skaistos svārciņus, sasmērēja rāžu asinīm, aiznesa uz mājām, un teica, ka plēsīgs zvērs viņu saplēsis. Kaut gan tā nemaz nebija noticis. Viņa meloja tēvam. Tēvs ļoti pārdzīvoja. Viņš vairākas dienas tur rakstīts vai vairākus pat mēnešus. Viņš raudāja, bēdājās, viņš saplēsa savas drēbes, viņš savu maiju, galvu ielika savu maisā. Viņš ļoti raudāja un pārdzīvoja par savu dēlu, par savu mīlīt, ko viņš tik ilgi bija gaidījis, ko viņš tik ilgi bija lolojis. Viņš ļoti bēdājās par to, ka viņa vairs nav. Vai tev nav bijis līdzīgi kā Jāzepam, kad apkārtējie tevi nicina, grib tevi garīgi nogalināt, apsaukā, tur tevi par jocīgu tikai tāpēc, ka tu esi Dievu mīlīts. Tev tā nav bijis? Manā dzīvē sevišķi kristietības sākumā ir bijuši daudz nodevības no maniem radiniekiem, no mana tēta, kurš atteicās un vispār man nerunāja. 3 gadus viņš vispār uzskatīja, ka es neesmu viņa meita. Un pilnīgi atteicās, ja es nākšot uz šo sektu, uz šo draudzi, tad tā nevarot es palikt viņa meita. Mamma arī teica, ka nu, tas mācītājs neredz, ka es neesmu nekāds līderis, ka es neesmu nekāds vadītājs. Vai tad tiešām es daudz darbu zaudēju tā, ka bija jānāk svētdienās uz dievkalpojumu, bija daudz maiņu darbi. Mana omīte domāja, sevišķi tad, kad es iegādājos kaķi, viņa teica, tu kļūsi par vecmētu un kaķu kopēju. Ja? Nu, un daudzi mani tuvinieki, daudzi mani draugi, arī draudzenes, kas man uz šajien atveda, viņas teica, nē, šeit nav kaut kas kārtībā. Šeit izskatās pēc biznesa, te ir kaut kas pārāk stingri tie noteikumi, te nepaliksim, iesim prom. Bet es izvēlējos palikt un kļuvu par Dievu mīlīti. Un kas notiek, ka tu kļūsti automātiski par Dievu mīlīt, kad nāc šeit uz draudzi? Kas notiek? Es pastāstīšu, kas notika ar mani. Esmu garīgi fiziski dziedināta. Man ir brīnišķīgs vīrs. Man ir brīnišķīgs garīgais tēvs. Man arī kaķis ir. Mums ar vīru pat ir vairāk uzņēmumi, kas, kā esam finansiāli neatkarīgi. Varam glābt cilvēkus no ēles. Man Dievs īpaši ir mīlējis, bagātīgs, svētīs, cēlis, veidojis pa šiem gadiem, kamēr esmu draudzē, jo esmu Dieva mīlulīte. Ko es tev gribu pateikt? Apkārtējie cīnīsies, lai tu nepaliktu šeit draudzē. Viņiem nepatīk skatīties, kā tava dzīve sāk viss mainīties. Viņi grib, lai tu paliec par neveiksmnieku, viņi, lai tu paliec par ņu dačņiku, kam nekā nav. Bet šeit dzīves mainās. Jo Dievs dara brīnumus un dzīmes. Nu, lūk, kas tad notiek ar šo Jāzepu, ka brāļi viņu pārdod? Kas notiek ar viņu? Viņš nokļūst Ēģiptē un viņu nopērk kā vergu, Potifara galmas sardzes priekšnieks, un Jāzeps sāk tur darboties, strādāt. Un interesanti ir tas,
kad viss, ko dara Jāzeps, ir izdevies un svētīts. Un ar Jāzepu ir Dievs, un viss, ko Jāzeps dara, viņam labi izdodās. Un viņu ieceļ par namu pārvaldnieku. Tātad viņu ieceļ par namu pārvaldnieku, jo ar viņu ir Dievs. Viņš ir uzticams Dievam. Un pirmā mūsu 39, 3 un 6 tur ir teicis, un kad viņa īpašnieks redzēja, ka tas kungs bija ar viņu un ka visam, ko vien tas darīja, tas kungs lika viņa rokās labi izdoties. Un pirmā mūsu 39, 6, viņš uzticēja visu, kas tam bija, Jāzepa rokām, un viņš nerūpējās pats ne par ko, izņemot par maizi, ko tas ēda, bet Jāzeps bija skaists augumā un glīts izskatā. Viss, kur Jāzeps pieskārās, viņam labi izdevās. Viņš pat kļuva Ēģiptes faraonam par labāko palīgu. Faraona neko vairs pašam nevajadzēja darīt. Jāzeps visu izdarīja. Viņš bija uzticams. Viņš bija uzticams mazās lietās. Viņš sāka darīt mazas lietiņas. Un viņš kļuva par labāko palīgu. Nu, un tad... Bet Jāzeps bija skaists augumā un glīts izskatā. Te ir Jāzepa nākošā problēma, ar ko viņš saskarās. Ziniet, mēs arī kristieši sēžam draudzē. Mēs esam izcīnījušies, ka mūs vairs nesauc par sektantu, bet nu mums ir nākošā problēma, nākošā lieta, ar ko jācīnās. Un Jāzepam arī ik pa laikam ir tāds problēmas. Nu, viņam seko nākošā problēma. Viņš tāds skaists, izskatīgs, muskuļots. Viņš iepatīkās, viņš patīk meitenēm. Un viņš iepatīkās Ēģiptes faraona sievai. Un šī sieva visu laiku grib ar viņu pārgulēt, viņš tāds muskuļains. Un viņa saka, nu nāc ar mani gulēt, es gribu tevi. Un nē, bet Jāzeps paliek ļoti uzticams. Viņš ir uzticams gan faraona. Viņš saka, nē, es tevi negulēšu, es negribu. Man Dievs, man tas faraons ir visu atļāvis darīt, tikai tevi aizliedzis. Un arī Dievu viņš pazina. Un viņš negāja gulēt ar šo faraona sievu. Bet šī sieva bija pilnīgi traka, viņa tur knakstījās, viņa tur bākstīja, viņa tur tā viņa gribēja, viņa jau bija iztēlojusies, kā viņai tur būs un kā viņa tur darīs. Un, zin, kas sievietes, ko vajag, un viņa, nē, viņa gulēs ar viņu. Un ko Jāzeps dara? Jāzeps, nu nekādi, viņš nav, viņš mīl Dievu, viņa nekāds seks, nekāda nauda, nekas viņu nespēja izsist, viņš ir stiprs, viņš ir spēcīgs, viņš tai sievai saka, nē, viņa to nevar samierināties, ka viņu neklausa. Viņa paņem vienu dienu, ka Jāzeps ir pie viņas tur kaut kādas lietiņas dara, tur pilī vai kur viņa tur dzīvoja. Viņa saķer viņa drēbes un sāk skaļi bļaut pa visu to namu. Viņš man izvaro, viņš man izvaro. Jāzeps pamet savas drēbes, skrien ārā. Nu, nekas faraonam cits neatlika, kā ticēt savai sievai un ielikt Jāzepu cietumā par to, ka viņš ir uzmācies sievai, kaut gan gluži nemaz tā nebija. Nu, lūk, Jāzeps nokļūs cietumā, un kas tur tajā cietumā notiek? Un kas tajā cietumā? Faraona nāks ielikt viņu cietumā, bet ziniet, cietumā arī viņam viss izdodās. Un pirmā mūsu 21 ir teicis, bet tas kungs bija ar Jāzepu tam parādīja žēlstību, un tas ieguva labvēlību cietuma priekšnieka acīs. Un viss, kas tur bija darāms, to viņš darīja. Un cietuma priekšnieks pats nerūpējās ne par vienu lietu, ko tas bija nodevis viņa rokās, tāpēc, ka tas kungs bija ar viņu un visiem, ko vien viņš darīja, tas kungs labi izdodās. Redz, otro reizi viņš atkal neko nedara. Otro reizi viņš atkal panāk to, kad tie, kam viņš kalpo, tie var atslābināties un neko nedarīt. Tātad vienalga, kur tu būsi, ja tu esi ar Dievu, vienalga, kur tu būsi, vienalga, kurā vietā, tev viss labi izdosies. Tev viss labi izdosies. Tā bija Jāzepam. Tu esi Dievu mīlīts un tev būs tieši tāpatās. Ir interesants tās, kā viņš izkļuva no šī cietuma ārā, bet nu, es nepieskāršos tam, tad būs tā gari. Bet vienmēr sakot, viņš izkļūst no šī cietuma ārā, tāpēc, ka viņš faraonam iztulko sapni un iztulko šo sapni. Un vienmēr sakot, tas faraons caur šo sapni viņu atkal ieceļ. Pirmā mūža 41, 42 un faraons novilka savu gradzeni no savas rokas un deva to Jāzepam rokā. Un viņš apvilka tam dārgas drēbes un lika tam zelta ķēdi ap viņa kaklu. Un viņš lika tam braukt savos otrajos ratos, tas, kas tam bija, un lika saukt viņu priekšā, metieties ceļos. Tā viņš to iecēla par visu Ēģiptes zemi.
Tad, kad tu esi Dieva mīlīts, vienalga, ko darīs, tev labi izdosies. Pilnīgi visu tu sāci saprast, cik svarīgi ir būt draudzē, cik svarīgi ir būt grupiņā, lai kļūtu par Dieva mīlīti. Lai viss, ko tu dari, tev labi izdodās. Jāzus mīlē, Jāzus bija Dieva mīlīts. Kamēr viņš kalpoja tur, kāpēc viņš izkļuva no šī cietuma, bija tā, ka viņš, faraons bija redzējis sapni un par tādām govīm, un tad bija tā kā govis tādas lielas, rastas govis, un tad nāca tādas izkaltušas govis un apēja tās lielās, piebriedušās govis, un tas bija tā, viņš iztulko to sapni, ka būs 7 pārcības gadi un 7 bada gadi, un faraons viņu iecēla par ķēniņu, par visu Ēģipti, lai viņš savāktu šo labību šajos 7 pārticības gados, lai savāktu šo labību. Un viņš iedeva viņam ratus, tā, kā mēs tikko lasījām, un zelta ķēdi, un visiem bija jāmetās viņa ceļos priekšā, un viņš viņu iecēla par Ēģiptes zemi. Nu, lūk, un kamēr bija šie 7 pārticības gadi, arī Jāzeps arī aprecējās, viņam bija sieviņa Asnāte, un bija viņam 2 bērni, Manes un Efraims. Un kas tad notiek tālāk? Ko es ar to gribu pateikt? Kad tu būsi draudzē, zini, tu pieaugsi gudrībā. Jo, kad tu meklē Dievu, kad tu lasi Bībeli, kad tu lūdzi, tu pieaugsi gudrībā. Dievam ir iespēja tev vadīt. Tava rīcība tavā dzīvē sāk stipri atšķirties no pasaules. Tu kļūsti cienījams, tu sāc kļūt par turīgu. Tu jau vari daudziem aizdot, tev nav nevienam jāaizdot. Tu esi vesels, skaists, jo tu esi Dieva mīlīts. Tāds arī bija Jāzeps, turīgs, skaists, precējies, 2 bērnu tēvs. Nekā viņam netrūka. Viņš valdīja visā Ēģiptē. Nu, lūk, un pēdējais pagrieziena punkts Jāzepa dzīvē. Kad sākās šie 7 bada gadi, šiem brāļiem, kas bija palikuši Kanāna zemē, nebija īsti ko ēst. Un viņi nāca pie Jēkaba, Jāzepa, prasīt ēst, lai dod. Tās viņus sūtīja uz Ēģipti pakaļ ēdienam. Nu, un tur nācās Jāzepam ieraudzīt savus brāļus. Viņš ļoti pārdzīvoja, turpat ir vairākas rakstu vietas, ka viņš aizgāja no tiem raudāja, bet atkal atgriezās pie viņiem, sarunājās ar tiem, viņš paņēma viņu, no viņu vidus. Un vienmēr, ka tur rakstīts pa 2 reizes, ka viņš ļoti raudāja, ka viņš ieraudzīja savus brāļus, un es redzu, ka Jāzeps tur ļoti, kad satiek to savus brāļus, viņš ir pilnīgā izmisumā, tad viņš viņus tur atlaiž, tad viņš viņus tur atkal, lai viņi nāk šurp, tad viņš atkal nē, viņš viņus nelaizīs, tad viņš grib redzēt tikai to Benjamīnu, tad viņš grib redzēt tikai to tēvu, tur tāds vesels rakstu vietas ir daudz, kur tas Jāzeps ir tādā izmisumā, ko darīt, ka viņš ieraug savus brāļus, varbūt viņš negrib varbūt tos nemaz brāļus redzēt, izrādās, ka viņš grib to Benjamīnu redzēt, tad viņš negrib to Benjamīnu redzēt, viņš tēvu grib redzēt, bet beigās tur viss tā nokārtojas, ka viņš saka, nākiet visa ģimene pie manis uz Ēģipti, lai jūs nenomirtu badā, nākat ar visu savu ģimeni, un Jēkabs nāk ar visu savu ģimeni, ar visiem 12 brāļiem, ar visu nāk uz Ēģipti, paliek tur dzīvot, viņa bija kopā 70 dvēseles, tu saproti, par ko es runāju? Viss tavs nams tiks pestīts, tad, kad tu esi ilgi draudzē, tad, kad tu ilgi šeit uzturies, viss tavs nams tiks pestīts, viss tava ģimene, vienalga, cik viņa būtu liela, vai 70, vai 60, vai 100 ir tava ģimene, viss tava ģimene tiks pestīta, jo viņa būtu nomiruši badā. Šie 7 gadi bija ļoti bada, viņa tur nebija vispār ko ēst, viņa pārdeva savus tīrumus, viņa atdeva visu viņa atdeva. Tur bija ļoti pamatīgs tas bads. Un pats Jāzeps nodzīvoja pat līdz 110 gadiem. Tātad viņš bija izglābis savu ģimeni, 70 cilvēkus, vismaz 70 cilvēkus. Es nezinu, cik cilvēki bija tajā Ēģiptē. Es pieļauju, ka ļoti daudz viņš izglāba visus ēģiptiešus. Pilnīgi visus ēģiptiešus viņš izglāba. Visi ēģiptieši būtu nomiruši. Ko es gribu teikt? Es uzticams Dievam, esi draudzē, lūdz Dievu, meklē viņa vaigu, un caur tevi atgriezīsies daudz cilvēku pie Dieva. Jāzeps izglāba daudz visus Ēģiptes zemi, viņš izglāba ar to, ka bija Dieva mīlīts, un savu ģimeni, kas bija 70 cilvēki, viņš visus uzturēja un pabaroja. Tev liekas, ka tev nesanāks. Jāzeps arī nesanāja, ka viņam tik liela atbildība. Viņš bija uzticams mazās lietās, un Dievs viņu iecēla par visu valsti. Tu šajā draudzē neesi nejauši.
Tev jāglābi sava ģimene, tev jāglābi savu valsts. Tad, kad tu esi Dievam, tad, kad tu saki Dievam, jā, tu uzreiz automātiski kļūsti par viņu palīgu un tev būs glābt tavu ģimeni un visu Latviju. Esi Dievam mīlīts, tev novēlu. Paldies!